Izdzīvosim lielo nedēļu kopā Radio Marija Latvija. Ja izdzīvosim lielo nedēļu kopā, pēdējā nedēļa šajā gavēnī, kurā varam pārdomāt Jēzus ciešanas, viņa upuru gatavību mūsu dēļ, un ko mēs arī esam aicināti mācīties sandarināt, un tad šajā krustaceļā lūksimies kopā ar pāvestu visos tajos nodomos, kuros lūdzas viņš, un īpaši lūksimies arī par visiem tiem cilvēkiem, kuri turpina ciest un kuros turpina ciest Kristus. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Pirmā stacija – Kungu Jēzu notiesā uz nāvi. Pilāts viņiem sacīja, ko tad man darīt ar Jēzu, kuru sauc par Kristu? Un viņa atbildēja, sit viņu krustā. Zemes pārvaldnieks tiem sacīja, ko tad viņš ļaunu darīs? Bet tie vēl skaļāk kliedza, sit viņu krustā. Bet Pilāts redzēdams to, ka viņš nekā nepanāk, bet roksnis pavairojas, ņēma ūdeni, mazgāja rokas tautas priekšā un sacīja, es esmu nevainīgs pie šī taisnīga asinīm, skatieties paši. Un visi ļaudis atbildējas sakot, viņa asinis lai nāk pār mums un pār mūsu bērniem. Tad viņš tiem atlaida Barabu, bet Jēzu šaustītu nodeva tiem, lai viņu sīstu krustā. Šo pirmo stāciju, kungs, mēs veltam tev par mūsu pāvestu Francisku, par to, lai viņš vienmēr spēja pazīt tavu gribu un vienmēr var vadīt tavu svēto baznīcu saskaņā ar tavu plānu pretī mūžīgai dzīvei. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais, kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Otrā stacija. Kungs Jēzus ņem krustu uz saviem pleciem. Tad kareivji veda Jēzu uz pārvaldnieka pili un sasauca ap viņu visu pulku, un tie novilka viņam drēbes un apvilka viņam purpura apmetni. Tie nopina ērkšķu vainagu un lika to Jēzum galvā, un deva viņam niedri labajā rokā un locīja ceļus viņa priekšā viņu izsmiedami un sacīja, esi sveicināts, jūdu ķēniņ. Un tie spļāva uz viņu, ņēma niedri un sita viņam pa galvu, un kad bija viņu izsmējuši, tie novilka Jēzum apmetni un apvilka viņam paša drēbes un aizveda viņu, lai sistu krustā. Jēzu, šajā stacijā mēs vienojamies ar pāvestu viņa ikmēneša lūkšana nodomā. Šomēnes viņš lūdzis, lai jaunieši prot dāsni atbildēt savam aicinājumam, ja tīpaši apsvarot iespēju sevi veltīt Dievam, ejot priestrības vai konsekrētās dzīves ceļu. Kungs, arī mēs pievienojamies šim nodomam šomēnes un lūdzam par visiem jauniešiem visā pasaulē. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība,
Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Trešā stacija, Kungs, Jēzus pirmo reizi pakrīt zem krusta. Mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dieva sistu un pazemotu, bet viņš mūsu pārkāpumu dēļ ir ievainots un mūsu grēku dēļ satriekts. Caur viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Mēs visi maldījāmies kā avis. Ik viens raudzījās tikai uz savu ceļu, bet Kungs uzkrāva visu mūsu grēkus viņam. Kungs, šajā stacijā mēs tevi lūdzam par visiem tiem, kas cieš un kuros tu turpini ciest, īpaši par tiem, kurus ir piemeklējuši kādas kāra šausmas vai vardarbīgi uzbrukumi. Mēs tevi lūdzam par piekdienu terora aktā Zviedrijā cietušajiem. Kungs, uzņem savā valstībā mūžību aizgājušos un dziedini ievainotos, mierini visas satrauktās sirdis un arī atlīdzini visiem tiem cilvēkiem, kuri rūpējās par drošību un šo uzbrukumu neutralizēšanu. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Ceturtā stacija. Kungs Jēzus krusta ceļā satiek savu svēto māti. Un Simeons svētīja viņus un sacīja Marijai viņa mātei. Lūk, viņš ir likts par krišanu un augšām celšanos daudziem Izrēlī un par zīmi, kam pretī runās. Un tavu pašas dvēseli caurdurs sāpju zobens, lai atklātos daudzus siržu domas. Un viņa māte glabāja visus šos vārdus savā sirdī. Kungs, šajā stacijā mēs tevi lūdzam par visiem cietušajiem, terora aktā cietušajiem Kairā, Eģiptē, kur vakar cilvēki bija pulcējušies tavā vārdā dievnamā, lai svinētu palmu svētdienu un daudziem no mūsu brāļiem, māsām,
koptu kristiešiem šiem bija pēdējie palmu svētdienas svētki. Daudzi vēl cieši no šiem ievainojumiem un atgūstas no šī terorakta traumām. Kungs lūdzu svētī visu koptu kristiešu kopienu un visus šos cietušos šajā teroraktā un palīdzi rast mieru un arī uzticību Tev šajās ciešanās un grūtībās. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai tom Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Piektā stacija. Kirēnes Sīmanis palīdz Kungam Jēzum nest krustu. Tad Jēzus sacīja saviem mācekļiem. Ja kāds grib man sekot, lai aizliedz pats sevi, ņem savu krustu un seko man. Un viņi piespieda kādu garām gājēju, Kirēnes Sīmani, kas nāca no laukiem, Aleksandra un Rūfa tēvu, lai tas nēstu Jēzus krustu. Kungs Jēzu, šajā stacijā mēs Tevi lūdzam par visiem teroraktā Sanktpēterburgā cietušajiem pagājušo nedēļu, un kopā ar pāvestu izsakam šo lūgumu. Pārveido visu to ļaužu sirdis, kuri sēj šausmas, vardarbību un nāvi, kā arī to sirdis, kuri ražo un izplata ieročus. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Sestā stacija. Veronika palīdz Kungam Jēzum, pasniedzot sviedrautu. Viņam nebija nekāda izskata, nec skaistuma, lai mēs viņu ar lappatiku uzlūkotu. Vīrs, kam nebija svešas sāpes, un kas bija norūdīts ciešanās. Viņš nesa daudzu grēkus un par pārkāpējiem lūdzās. Svētīgi žēlsirdīgie, jo viņi tiks apžēloti. Kungs, šajā stacijā mēs lūdzam par visiem mūsu brāļiem, māsām, kristiešiem, kuri tiek vajāti ticības dēļ, kuri varbūt piedzīvo kādas apspiešanas un netaisnību no
kādiem autoritatīviem režīmiem vai pārlieku sekulāriem uzskatiem sabiedrībā. Īpaši mēs lūdzam par kristiešiem, kas tiek vajāti Ziemeļkorejā, Somālijā, Afganistānā, Pakistānā, Sudānā, Sīrijā, Irākā, Irānā, Jemenā un Eritrejā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Septītā stacija. Kungs Jēzus otro reizi pakrīt zem krusta. Kungs bija nolēmis viņu satriekt ciešanās. Cik neizdibināmi ir Dieva lēmumi un cik neizprotami viņa ceļi. Viņš nesaudzēja savu vienīgo dēlu, bet atdeva viņu mūsu dēļ. Un šajā stacijā mēs lūdzam par tiem kristiešiem, kas piedzīvo netaisnības Lībijā, Nigērijā, Saudarābijā, Indijā, Uzbekistānā, Vietnamā, Kenijā un Turkmenistānā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētītas starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Astotā stacija. Kungs Jēzus mierina raudošās sievietes. Bet Jēzus pagriezies pret sievietēm sacīja: Jeruzalemes meitas, neraudiet par mani, bet raudiet pašas par sevi un par saviem bērniem. Jo nāks dienas, kad sacīs: svētīgas ir neauglīgās un tās miesas, kas nav dzemdējušas, un krūtis, kas nav barojušas. Tad tie iesāks sacīt uz kalniem: krītiet uz mums, un uz pakalniem: apklājiet mūs. Jo ja tā dara ar zāļu koku, kas tad notiks ar nokaltušu? Kungs, šajā stacijā mēs lūdzam par kristiešiem, kas piedzīvo apspiešanas un grūtības Eģipte, Etiopijā, Palestīnā, Laosā, Bangladešā un Jordānā un Tunisijā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Devītā stacija. Kungs Jēzus trešo reizi pakrīt zem krusta. Ir labi cilvēkam, kas savu jūgu jaunībā nes. Lai viņš sēž vientuļš un kluss, ja tas tam uzlikts. Lai krīt uz sava vaiga pīšļos, varbūt ir vēl cerība, lai pagriež savu vaigu sitējam, lai saņem nievas papilnam, jo Kungs neatstumj uz visiem laikiem. Viņš gan apbēdina, bet tad atkal apžēlojas saskaņā ar savu lielo žēlsirdību. Kungs, šajā stacijā mēs Tevi lūdzam par kristiešiem Malaizijā, Malī, Tanzānijā, Centrālāfrikas Republikā, Alžīrijā, Kuveitā un Ķīnā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Desmitā stacija. Kungam Jēzum novelk drēbes. Ļaundaru bars ir aplēncis mani, savā starpā ties sadala manas drēbes. Kristus sandeva pats sevi, lai mūs izpestītu no ikvienas netaisnības un sagatavotu sev tīru tautu. Ietērpieties jaunā cilvēkā, kas pēc Dieva līdzības ir radīts. Kungs, šajā stacijā mēs lūdzam par kristiešiem Meksikā, apvienotajos Arābu Emirātos, Indonēzijā, Šrilankā, Omānā un Kolumbijā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai tom tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen.
Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums! Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 11. stacija. Kungu Jēzu pienaglo pie krusta. Un kad tie nonāca vietā, ko sauc par Kalvāriju, tie sita viņu un divus slepkavas krustā, vienu pa labi un otru pa kreisi. Un virs viņa galvas tie lika viņa vainas uzrakstu. Šis ir Jēzus jūdu ķēniņš. Bet garāmgājēji zaimoja viņu galvu kratīdami un sacīja: Tu, kas nojauc Dieva svētnīcu un to trīs dienās atkal uzcel, atpestī pats sevi. Ja tu esi Dieva dēls, nokāp no krusta. Tāpat arī augstie priesteri un rakstu mācītāji un vecajie izsmēja viņu sacīdami: Citiem viņš palīdzēja, bet pats sev nevar palīdzēt. Ja viņš ir Izraēļa ķēniņš, lai nokāpj tagad no krusta, un mēs ticēsim viņam. Kungs, šajā stacijā mēs lūdzam par visiem tiem cilvēkiem, kuros tu ciet pardarbības un bruņotu konfliktu rezultātā. Īpaši lūdzam par kara skartiem reģioniem Ukrainā, Sīrijā, Irākā, Afganistānā, Meksikā un Somālijā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs, Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 12. stacija. Kungs Jēzus mirst pie krusta. Bet Pilāts uzrakstīja arī uzrakstu un lika to pie krusta, un uzrakstīts bija Jēzus Nācarietis jūdu ķēniņš. Šo uzrakstu lasīja daudzi jūdi, jo vieta, kur Jēzus bija krustā sists, bija tuvu pie pilsētas. Un rakstīts bija ebreju, romiešu un grieķu valodā. Bet no 6. stundas tumsa iestājās pār visu zemi līdz pat 9. stundai. Bet ap 9. stundu Jēzus sauca skaļā balsī: Eli, Eli, lama sabachthani. Tas ir mans Dievs, kāpēc tu esi mani atstājis? Bet daži no tiem, kas tur stāvēja, to dzirdējuši sacīja: Viņš sauc Eliju. Un tūlīt viens no tiem aizskrēja, paņēma sūkli, piesūcināja to ar etiķi, uzsprauda niedrē un deva viņam dzert. Bet citi sacīja: Pagaidi, redzēsim, vai Elijs nāks viņu glābt. Bet Jēzus atkal iekliedzās skaļā balsī un atdeva garu. Bet simtnieks un tie, kas bija pie viņa un sargāja Jēzu, redzēdami zemestrīci un visu, kas notika, ļoti izbijās un sacīja:
patiesi viņš bija Dieva dēls. Kungs, šajā stacijā mēs lūdzam par konfliktos, bruņotos konfliktos cietušajiem Nigērijā, Sudānā, Lībijā, Dienvidsudānā, Turcijā un Pakistānā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 13. stacija. Kunga Jēzus miesu noņem no krusta. Tā kā bija sagatavošanās diena, tad jūdi, lai miesas sabata dienā nepaliktu pie krusta, jo tā bija liela sabata diena, lūdza Pilātu, lai viņu stilbu kauli tiktu salausti un tos noņemtu. Tad atnāca karēvji un pirmajam un otrajam, kas kopā ar Jēzu bija piesisti krustā, salauza stilbu kaulus. Bet kad viņi piegāja pie Jēzus un redzēja, ka viņš jau ir miris, tie viņa stilbu kaulus nelauza. Bet viens no karēvjiem ar šķēpu atvēra viņa sānu un tūdaļ izticēja asinis un ūdens, un tas, kas to redzēja, deva liecību, un viņa liecība ir patiesa, un viņš zina, ka runā patiesību, lai arī jūs ticētu. Jo tas notika, lai izpildītos raksti, nevienu kaulu viņam nebūs salaust, un arī citviet raksti saka, tie skatīs viņu, ko tie ir pārdūruši. Bet pēc tam Jāzeps no Arimatejas, tāpēc, ka viņš bija Jēzus māceklis, lai arī slepenībā aiz bailēm no jūdiem, lūdza Pilātu, lai atļauj noņemt Jēzus miesu, un Pilāts atļāva. Tad viņš nāca un noņēma Jēzus miesu. Un atnāca arī Nikodēms, kas agrāk bija nācis pie Jēzus naktī un atnesa kādas 100 mārciņas mirru un alvejas maisījuma. Tad viņi paņēma Jēzus miesu un satina to audeklā kopā ar smaržvielām, kā tas bija parasts jūdu sabedījot. Kungs, šajā stacijā mēs lūdzam par bruņotajiem konfliktiem Jemenā, Ēģiptē, Etiopijā. Demokrātiskajā Kongo Republikā un Indijā, Kungs, lūdzu, palīdz šiem cilvēkiem ātrāk atgūt mieru un svētī ar savu mieru un līdzjūtību tos, kuri pārdzīvo par savu tuvinieku bojā aiziešanu. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai tom tavs vārds, lai atnāk tavu valstību, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam.
jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. 14. stācija. Kunga Jēzus miesu gulda kapā. Jāzeps no Arimatējas ņēma Jēzus miesu un ietina to tīrā audeklā, un viņš to lika savā jaunajā kapā, ko bija izcirtis klintī. Un pievēlis kapa ieejai lielu akmeni viņš aizgāja, bet tur bija Marija Magdalēna un otra Marija. Viņas sēdēja iepretim kapam. Kungs, šajā stacijā mēs lūdzam paši par sevi. Palīdz mums ne tikai no malas noraudzīties uz konfliktu skartajiem reģioniem, bet atgādini mums ikdienas, ka miers sākas mūsu pašu sirdīs, ka mēs katrs esam aicināti būt par miera nesējiem savās ģimenēs, savos kolektīvos, visur tur, kur tu mūs sūti, lai mēs pāri visam, pāri visām nesaskaņām sētu mieru, saskaņu, mīlestību un uzticēšanos viens otram. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maisi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Es ticu uz Dievu, visvareno Tēvu, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, viņa vienzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ir ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris un apbedīts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis demisijas, sēž pie Dieva visvaranā Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, svēto katolisko baznīcu, svēto satraudzību, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Kungs, mēs Tev pateicamies par šo krustaceļa lūkšanu, par to, ka Tu māci mūs saskatīt Tevi tajos, kuri cieš, un lūdzam, dāvā mums svētību pašiem vairot nevis ciešanas un sāpes, bet gan vairot mīlestību un savstarpēju uzticēšanos, un palīdz mums arvien no jauna ieraudzīt Tevi tajos cilvēkos, kas mums ir apkārt. To mēs lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar Tevi. Lai jūs svētījis varenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Dieva žēlastība, lai jūs pavada. Pateicība Dievam. Lai top slavēts Jēzus Kristus. Jūs klausāties Rīgas arhibīskapu metropolītu Zbignevu Stankeviču. Darbie radio Marija klausītāji, vēlos jūs aicināt atvērt savas sirdis Kristus dzīves pēdējo dienu notikumiem, kurus patiešām izdzīvojot kopā ar baznīcu, mēs ieejam viņa nāves un augšām celšanās noslēpumā.